Es nespēju noticēt, ka tu izpaldi mūsu atrašanās vietu. Nu, mēs taču bijām komanda, nu. Labdēl, ka mūsu cietumā neielika tā, kā tu. Bet viņi man kutināja pēdas. Es vēl, kur mums ir? Es to varu paņemt vēl, tā? Vēl, kur ir? Kur ir? Pie Broņislavas. Kādas Broņislavas? Saka, kāda Broņislava? Nu, pie Broņislavas, nu. Jā, tas dēļ. Viss man pietiek. Mūsu draudzība ar to ir beigusies. Bērns, tu varbūt kādu gurķīt vēlēt. Ko tu te vēl grāsties? Tev jau sēdēm ir vlogi jābūt? Varbūt kādu gurķīt vēlēt. Nē, man šodien īsti negribas. Varbūt es tomēr kādu paņēmu. Bērtā, iet darījums. Klausos? Nē! Nē! Čizu!